Labrīt! Jūs skatāties raidījumu ar Natāliju Āboli. Es novēlu jums brīnišķīgu dienu un pacentīšos, lai raidījuma laikā jūs saņemtu interesantu un noderīgu informāciju. Izstāde Atpūta un sports Ķīpselā ieskandināja pavasara-vasaras aktīvās atpūtas sezonas sākumu Latvijā. Motocikls vai motorollers ir ideāli transporta līdzekļi izbraucieniem dabā, kā arī dot iespēju ātri pārvietoties pilsētā sastrēgumu laikā. Pavasaris ir klāt un tas nozīmē, ka jāatstāj automobiļa salons un jāizmanto vieglāki, bet nemazāk ātri transporta līdzekļi. Motomarket Rīga piedāvā Latvijas iedzīvotājiem motorollerus, mopēdus, elektrobaikus, kvadraciklus. Pārstāvēti tādi zīmoli kā Benjoy, Vonjam, Shinerei un Vuxi. Tā ir uzticama un kvalitatīva tehnika, kura 5 gadu laikā ir teicami sevi pierādījusi Latvijas tirgu. Mopēdi un kvadracikli ar ūdens dzesēšanas dzinējiem ir neaizvietojami lauku turismā. Tie pievarēs jebkuru ceļu, toties ar manevrēt spējīgo skūteri, jūs nezaudēsit laiku pilsētas sastrēgumos. Stilīgs motorollers ir aprīkots ar gaismas diožu spidometru, pagriezienu rādītājiem un bremžu uguņiem. Visi modeļi, kurus savā salonā piedāvā Motomarket Rīga, ir šī gada izlaiduma un aprīkoti ar 4-taktu dzinēju. Cenas patīkami pārsteigs jebkuru pircēju – mopēdi laukiem 480 eiro, mopēdi čoperi 620 eiro, motorolleri ar dzinēju apjomu 49 kubikcentimetri 850 eiro. Salons nodrošina arī piegādi visas Latvijas teritorijā 3 gadu garantijas apkopi. Iepriekš vienojoties, iespējam arī tehniska apkope tieši pie klienta. Jau sirmā senatnē kareivji sapņoja par zvēru acīm, lai varētu paši redzēt tumsā un būt nemanāmi pretiniekam. Šodien šādu iespēju sniedz nakts redzamības iekārtas. Laba optika ir veiksmīgu medību garants. Omikron Baltex Optika oficiālais pārstāvis piedāvā pilnu optisko ierīču spektru, sākot ar binokļiem un beidzot ar termokamerām. Šodien Omikron piedāvā medniekiem vismūsdienīgākos izstrādājumus, kā arī tādu zīmolu kā Yukon un Pulsar digitālos tēmekļus, kuri tiek uzskatīti par labākajiem pasaulē. Kompānijas specializācija ir nakts redzamības iekārtas. Tās dod iespēju tumsā sekot dzīvniekam pat vairāk nekā kilometra attālumā. Šādas digitālās tehnikas priekšrocība ir infrasarkanais apgaismojums, kurš nenobaidīs zvēru. Ļoti populāra palikusi ir kļuvusi uzlika DFA75, kur jūs varat esošu dienas optisko tēmekli pārveidot par nakts redzamības ierīci. Jūs viņai ar speciālu gredzenu uzliekat to ar speciālu gredzenu uzliekat virsū šo ierīci un nekād nav vajadzīgs nekādu papildus izdevumu speciāliem kronšteiniem vai vēl kaut kam. Viens no kompānijas principiem ir pastāvīga medību tehnikas pilnveidošana, kas padara medības arvien komfortablākas. Omikron piedāvā universālas iekārtas un pieejamas cenas. Pie tam gada garantijas vietā jūs iegūsit 3 gadu garantiju nakts redzamības iekārtām un 10 gadu garantiju dienas optikai. Viss medībām, gan profesionāļiem, gan iesācējiem. Atrast dārgumu lādi, senu monētu vai vienkārši pazaudēt iemīļoto lietu. Ar mūsdienīga metāla detektora palīdzību šāda meklējuma var kļūt par aizraujošu hobiju. Tikko ir nokusis sniegs un augsne sāk uzsilt, mūsdienu meklētāji abruņojušies ar metāla detektoriem dodas piedzīvojumu meklējumos. Tas nozīmē, ka sākusies jaunā dārgumu meklēšanas sezona. Piedzīvojumu kāri aizved mantu meklētājus uz sanām drupām, pludmalēm un pat jūras dzelmēm. Mūsdienu metāla detektori ļauj atrast monētas, nesajaucot tās ar atkritumiem un pat atšķirt cēlmetālus. Dārgumu meklēšana ir kļuvusi par aizraujošu hobiju daudziem. Latvijā organizētā meklētāju sporta biedrība apvieno visus pazaudēto artefaktu meklētājus. Par sporta biedrības locekli var kļūt jebkurš interesants. Lai nodarbotos ar meklēšanu, nepieciešams metāla detektors un lāps, tad tas arī viss. Mūsu meklētāju vidū ir pat invalīdi. Šis samērā vienkāršais sporta veids ir pieejams visiem. Principā, больше ничего. То есть у нас даже есть в обществе, кто участвует в наших мероприятиях, даже инвалиды, в принципе, доступен этот довольно простой спорт. Biedrība plāno šo sporta veidu popularizēt gan profesionāļu vidū, gan ieinteresēt jebkuru piedzīvojumu meklētāju. Kā jebkurā sportā, biedrības dalībniekiem ir iespēja piedalīties ikgadējās dārgumu meklētāju sacensībās. Mēs regulāri rīkojam sacensības Latvijas teritorijā. Sagatavojam vietu, aprokam meklējamos objektus. Ja tos atrod, tiek pasniegtas vērtīgas balvas un tiek gūts gandarījums par paveikto. Определённые предметы, и которые поисковики ищут, и ну, если находят, получают какие-то ценные призы, ну и просто удовольствие от этого мероприятия.
Aizraujošā meklēšanā var piedalīties ģimenes. No pieredzējušiem meklētājiem daudz neatpaliek arī skaistā dzimuma pārstāves. Metāla detektorus un visu pārējo aprīkojumu var iegādāties veikalā minelab.lv. Ja nekad neesat turējuši rokā metāla detektoru un vēl neesat izjutuši dārgumu meklēšanas azartu, droši dodieties uz meklētāju sporta biedrību. Tur jums visu izstāstīs, parādīs un iemācīs. Pozitīvas emocijas, piedzīvojumi un adrenalīns ir garantēti. Vienaldzīgs nepaliks neviens. Kādu pārvietošanas līdzekļu izvēlēties? Velosipēdu, motociklu vai kvadrociklu? Neierobežojiet savu izvēli. Katram no tiem ir savas priekšrocības. Latvijas tirgu ir ne tikai plašs automobiļu, bet arī citu transporta līdzekļu – velosipēdu, motociklu, kvadraciklu, motorolleru un mopēdu piedāvājums. Ir sākusies velosipēdu un motociklu sezona. Atliek vienīgi izvēlēties īsto braucamrīku. Lai veiktu attaisnotu pirkumu, jāplūko visas konkrētā piedāvājuma priekšrocības. Pirmkārt, tas ir milzīgais sortiments, kādu var nodrošināt tikai Zolīda firma, otrkārt, piedāvātie visiem labi zināmie zīmoli un galvenais – konkurētspējīga cena. Firma Vigo Moto piedāvā kvadriciklus, motociklus, bērnu kvadriņus, bērnu mocīšus. Ja? Ražo Ķīnā, bet neskatoties ne uz ko, mazais puika jau braukā ar kvadriciklu jau 5 gadus. Ja? Un bez kādiem remontiem. Tā kā atbraucot pie mums uz šak 56, jūs varēsiet iegādāties visu nepieciešamu, tas ir aktīvai atpūtai. Vigo Motors firmas veikalā Čaka ielā 56 ir arī liels velosipēdu un trenažieru piedāvājums. Lai iegūtu labu sportisko formu, gan velosipēdistam, gan baikerim būtu vērts pasvīst trenažierī. Pat nelielas investīcijas savā mājas sporta zālē daudzkārtēji atmaksāsies uz ceļa. Latvijas upes ir slavenas ar savu tīro ūdeni un burvīgajiem dabas skatiem. Ceļojums pa upi neliksies grūts pat iesācējam, ja tā rīcībā būs laba laiva. Kārtīgs makšķernieks un ūdens turisma mīļotājs brīvo laiku mēdz pavadīt uz ūdeņiem. Komfortablu atpūtu nodrošinās ērta un droša laiva. Tieši tāda, kādas ražo kompānija Latrex. Latrex bauc savas laivas, skuterus un kanoe laivas taisa no stikluplasta. Tās ir ideālas pārbraucieniem, sporta makšķerēšanai, medībām, kā arī saimnieciskām vajadzībām. Izturība, nelielais svars un ilgmūžība – tādas ir stikluplasta galvenās priekšrocības. Šāda materiāla laivas nebūs jāremontē ilgus gadus, bet ja radīsies kādi tehniski bojājumi, tos novērst būs vienkārši. Kompānija Latrex veiks kvalitatīvu remontu, kurš jums izmaksās patiešām lēti. Īpatnība ir tanī, kad mēs viņus ražojam ar rokas metodu. Mēs liekam stiklušķērus kārtas, kārtu pa kārtai. Tas ir tīrākais roka darbs. Nekur ārzemēs neviena rūpnīca un nekad nedarīs, tāpēc, ka darbs ir 10 reizes dārgāks, un viņa laivas ražo ar pūšanas metodu. Līdz ar to biezums it kā ir lielāks, svars ir lielāks, bet laivas izturība un cena ir nesalīdzināma lielāka. Stikluplasta, kuteru un laivu izgatavošanā ar rokām ir ļoti darbietilpīgs process, kurš būtu neiespējams bez augsti kvalificēta personāla. Milzīgais airu un motorlaivu piedāvājums, plašās komplektācijas iespējas papildus aksesuāru pieejamība ļauj apmierināt jebkuru klienta vēlmi. Uzņēmuma speciālisti palīdzēs jums izdarīt pareizo izvēli. Mūsu laivas ir skandināvu tipa laivas, kas ir paredzētas viņu klimatam, bet pie mums klimats pa lielam ir tāds pats. Un katra laiva ir savādāka. Viens varbūt grib braukt ar dzinēju, cits grib braukt ar dzinēju un ar airiem, citam vai kanoe laivu. Pie mums viss tas ir. Uzņēmums neapstājas pie sasniegtā. Speciālisti nepārtraukti strādā pie modeļu uzlabošanas un jaunu laivu radīšanas. Iegādāties Latrex peld līdzekli nozīmē izvēlēties komfortu un drošību. Pieaugušu vīrieti no zēna atšķir vienīgi viņu rotaļlietu cena. Novērtējiet milzīgu radio vadāmo modeļu izvēli, jebkurai vecuma grupai. Radio vadāmās mašīnas ir daudzas un dažādas. Tās ir gan trašu sacīkšu mašīnas, gan bagiji, gan monstri visur gājēji. Lai izvēlētos pareizo modeli, vispirms jānoskaidro, kādam mērķim jūs to pērkat. Ir iespējams vienkārši to vadīt pa pagalmu vai vasarnīcas dārzu, gan piedalīties nopietnās sacensībās. Lai kāds būtu pirkuma mērķis specializētajā RC veiklā, jūs atradīsiet tieši to, kas jums nepieciešams.
Šeit ir izdarīts viss, lai jūs apmaldītos milzīgajā modeļu dažādībā. Te savu radiovadāmo rotaļlietu atradīs gan pieaugušie, gan 5-gadīgs bērns. Arī cenu diapazons ir iespaidīgs, kas ļauj izdarīt izvēli jebkuram acīņa īpašniekam. Pat viskvalitatīvākos modeļus iespējams iegādāties par pieņemamu cenu. Piedāvāto preču sortiments tiek regulāri papildināts. Katru dienu RC veikalā parādās jauni, interesanti un aizraujoši modeļi. Šādas rotaļlietas vadīšana var kļūt par īstu hobiju un visas ģimenes aizraušanos. Vēl tā ir ideāla dāvana gan bērnam, gan pieaugušajam. Pieredzējuši konsultanti palīdzēs izdarīt pareizo izvēli, ņemot vērā gan jūsu vēlmes, gan tehniskos apstākļus. Veikala menedžeris atbildēs uz jebkuru jūsu jautājumu. Automobiļa salūšanas gadījumā jums nav jāuztraucas par tā remontu. RC veikalā rotaļlietu salabos nedēļas laikā, pie tam nebūs jāmaksā 100 eiro. Veikalā ir pieejama jebkura rezerves daļa visiem pārdošanā esošajiem modeļiem. RC veikals garantē visplašāko radiovadāmo modeļu klāstu hobija klasē. Motokluba Reborn Latvija biedri 2014. sauc nevis par koka, bet dzels zirga gadu. Dzels rumaki ir baikeru kluba pamatu pamats. MCC Reborn ir Latvijas motociklu klubs. Tie ir līdzīgi domājošie, kuri savu dzīvi nevar iedomāties bez ceļa un pārbraucieniem. Nu jau 5 gadus vīri no parastiem motocikliem veido īstus mākslas darbus. Mēs esam pilntiesīgs Latvijas motociklis asociācijas biedru klubs. Ar ko mēs nodarbojamies? Mēs braucam ar motocikliem, mums patīk motocikli, mēs viņus pārbūvējam motociklus, krāsojam interesanti, pārtaisam, teiksim, no slikta uztaisam kaut ko ļoti skaistu. Patiesībā tā ir tikai neliela daļa no tā, ko veic kluba biedri. Laikā, kad netiek radīti šedevri, klubs MCC Reborn nodarbojas ar sociālajiem un labdarības projektiem. Kā viņi paši saka, ja nevaram palīdzēt ar naudu, varam palīdzēt ar darbiem. Uztaisījām tur vienu bērnu laukumu. Stadionam uztaisījām soliņus, kur pasēdēt viņiem, kad tur notiek viņiem sporta spēles. MCC Reborn kluba biedrus droši var saukt par mūsdienu bruņiniekiem uz riteņiem, kuri ciena ne tikai valsts likumus, bet arī tos, kurus sludina kluba nolikums. Tāpēc, lai kļūtu par MCC Reborn biedru, jūs kādu laiku rūpīgi vēros pārējie kluba dalībnieki. 2 gadus jūs esat kandidāts. Šeit liekas uzšuvīte prospekt. Kandidāts. Un tos 2 gadus nesā kandidāts. Un mēs viņu vērojam, kā viņš uzvedās, vai viņš pilda, vai viņš ir disciplinēts. Un tā tālāk, un tā tālāk. Un tad klubs pēc 2 gadiem balso viņu pieņem par biedru. Neskatoties uz kluba stingrajiem noteikumiem, īpašu prasību motocikla markai dalībniekiem nav. Nav svarīgi, vai jums ir čopers vai sporta motocikls, kluba durvis jums ir atvērtas. Galvenais ar sirdi un vēseli atbalstīt kluba principu tikai uz priekšu un neapstāties. Visoriģinālākais skūteris puikām un meitenēm, Space skūter, izstādē pievērsa daudz uzmanību. To vadīt spēs katrs. Tagad jebkurš var justies kā kosmonauts. Space skūter ir jaunums velosipēdu un miniriteņu saimē. Bizināšanās ar to ir kā ceļojums kosmosā. Bet darbības unikalitāte slēpjas inovatīvajā ķēdes mehānismā, pateicoties kurai pārvietoties var vienkārši šūpojoties uz pamatnes, neaizskarot zemi. Lai brauktu, nepieciešams tikai jūsu soļu spēks. Kas vēl atšķir Space skūteri no iepriekš zināmajiem? Tā ir iespēja braukt 2 pozīcijās, kā uz kosmiskā skūtera un kā uz parastā. Nomainīt režīmu ir viegli, pāris vienkāršu kustību. Liela Space skūteri priekšrocība ir tā, ka tas ir kompakts un viegli saliekams. Ir 3 slēdži, kurus viegli noņemt. To viegli izjaukt, salikt, ievietot bagāžas nodalījumā skapī vai somā. Oriģinālais dizains, unikālais mehānisms un ērtā konstrukcija iedvesmo bērnu pavadīt vairāk laika svaigā gaisā fiziskās aktivitātēs. Patika diezgan laba sajūta, tikai pašā sākumā līdzsvera sajūta jāsaprot. Iegādāties šo unikālo skūteri jūs varat pie oficiālā izplatītāja Latvijā piezvanot pa tālruni 25150908 vai arī mājaslapā spaceskuter.lv. Tiem, kas aktīvi nodarbojas ar sportu, sevišķi jārūpējās par savu veselību. Fizisku slodžu laikā
organisms jānodrošina ar nepieciešamo vitamīnu un minerālu vielu kompleksu. Fiziskas slodzes laikā enerģija ir mūsu organisma dzinējspēks. Svarīgākais tās atjaunošanās elements ir sporta uzturs. Ražošanas uzņēmums Dion Sportlab piedāvā visu veidu sporta pārtiku, vitamīnu un minerālu vielu kompleksus, līdzekļus locītavām sporta dzērienus. Izstrādāt atsevišķa līnija Dion Bioline – bio piedevas visai ģimenei. Dion Sportlab produkcijas sastāvā nav sportā aizliegto stimulatoru. Tajā ir tikai organismam nepieciešamie vērtīgie komponenti. Pirms tas nokļūst tirgū, preparāts tiek rūpīgi testēts Latvijas un Vācijas neatkarīgās laboratorijās. Šodien Dion Sportlab piedāvā inovatīvu produktu. Enerģētiskais gēls, kurš noderēs sporta veidos, kur nepieciešama izturība, skriešana, velosports, triatlons, airēšanas, lēpošana. Visiem šiem sportistiem nepieciešama enerģija ogļhidrāta. Tam domāts mūsu enerģētiskais gēls. Vēl kāds jaunums maksimālai enerģijas atjaunošanai – kofeīns. Pievērsiet uzmanību preparāta lietošanas instrukcijai. Aizskruvējiet vāciņu. Sakratiet ampulu un pagaidiet vienu minūti. Taisiet vaļā, dzēriens ir gatavs. Dion Sportlab un Dion Bioline produkciju, kā arī oriģinālu dāvanu karti, var iegādāties visos Latvijas sporta veikalos, kā arī firmas veikalā Virsnieku Upīšu ielā 18. Uz katra preparāta jūs atradīsiet brīdinājumu par iespējamajiem blakus efektiem. Vēnu varikoze ir saslimšana, kā rezultātā vēnas kļūst plānākas un izspiežas caur ādu, veidojot zemādas mezglus. Varikoze rodas asinsvadu iedzimto anomāliju, aptaukošanās ilgas stāvēšanas kājās, augstupēžu kurpju valkāšanas rezultātā, kā arī grūtniecības laikā un līdz ar vecuma iestāšanos. Un tas nav tikai kosmētisks defekts. Ja varikoze netiek ārstēta, tad parādās satūkums, sāpju sajūta. Var pat rasties trofiskas čūlas. Ārstēšanas pamatā ir precīza diagnostika, kuru veic ar dupleks sonoskopijas metodi. Saslimšanas agrīnā stadijā vidzemes vēnu centrā veic kompresijas terapiju, speciālo varikozo zeķu nesāšanu. Te galvenokārt pielieto modernas vēnu ārstēšanas metodes tādas, kuras neprasa operatīvu iejaukšanos, skleroterapiju, kā arī iesaka dažādus ārstnieciskos preparātus un lāzerterapiju. Savā praksē pamatā pielietoju vēnu lāzerablāciju, jo uzskat, ka tā ir viena no efektīvākām metodēm. Šīs metodes priekšrocība ir ārstēšana bez sāpēm un kaitējuma jūsu kāju skaistumam. Mūsu dzīve ir daudzšķautņaina un neprognozējama. Jebkurš var nonākt situācijā, kad nepieciešama profesionāla juridiska palīdzība. Gan privātpersonām, gan uzņēmumiem reizēm rodas dažādas problēmas. Tas var būt šķiršanās process, mantojuma tiesību stāšanās spēkā, kredītsaistību apmaksa, pareiza pretenziju un prasību sastādīšana un daudz kas cits. Šādās situācijās jāmeklē profesionāļi. Advokāti jums noteikti palīdzēs. Atšķirība tātad starp advokātu un juristu ir tas, ka advokāts, ja tā ir persona, kas ir nokārtojis eksāmeni un kuru sastāv zvērināt advokātu kolēģijā. Advokāts, viņš ir persona, ja, kas ir atbildīga par sniegto juridisko palīdzību. Tātad advokāta padome izskata visus jautājumus vai sūdzības saistībā ar advokāta iespējamo rīcību, un advokāts ir arī disciplināri atbildīgs. Ja mēs runājam par juristiem, juristi par sniegtajām konsultācijām nekādu atbildību nenes. Jā, tas ir vienkārši paši nodarbināts personas, kā viņi izprot, tā attiecīgi cilvēks sniedz konsultāciju. Bieži vien advokāts saskarās ar to, kā cilvēkam ir sniegta nepareiza juridiskā palīdzība, un bieži vien tas ir par pamatu, kāpēc cilvēks zaudē tiesā savu lietu, tikai tāpēc, ka procesuāli nepareizi sastādīta dokumenti. Jā, bet diemžēl cilvēks nevar nekur iet un sūdzēties. Nevajag baidīties no neatrisinātām problēmām. Pārliecinoši veikt pirmo soli palīdzēs juridisks padoms un praktiska advokāta palīdzība. Profesionāls jurists spēs atrisināt pat šķietami bezcerīgu situāciju. Viņa pārliecība un mērķtiecība palīdzēs paveikt to, kas jums pašam nebija pa spēkam.
Lielākā daļa Latvijas advokāti sniegs juridiskas konsultācijas, kas būs bezmaksas, kas ir paredzētas gan fiziskam, gan juridiskam personām. Ļoti lielā arī ir tiesība, ļoti daudz ir tiesība jomās, kuras tiks sniegtas konsultācijas sakoties no civila tiesībām, krimināla tiesībām, administratīvām. Tajā pašā laikā gan patērētāja, gan konkurences tiesības tiks sniegtas tās konsultācijas. Plašākais konsultāciju saraksts var atrast advokatūras mājas lapā, advokatūra LV. Ja jums ir neatrisināta problēma un nepieciešama juridiska konsultācija, sazinieties ar jebkuru advokātu no šī saraksta un pierakstieties uz vizīti. Lai bezmaksas konsultācija noritētu produktīvāk, nosūtiet materiālus un dokumentus jau laicīgi. Dokumentu drošība un jūsu anonimitāte ir garantēta. Katrs mākslinieciskais metāla kalums ir individuāls un ekskluzīvs. Tā ir skaista un pieprasīta māksla. Pašam savs metāla izstrādājuma ateljē. Kaut kas tāds sapņos nerādījās pat ugunsdievam Hefaistam, kalēju aizbildnim un prasmīgam mēsteram grieķu mitoloģijā. Tomēr latviešu juvelieris Artūrs Priede savu sapni ir īstenojis. Jau vairāk nekā 10 gadus Latvijā darbojas viņa metāla dizaina darbnīca Metāla ateljē LV. Metāls ir dzīvs. Sakiet, ko gribiet, metāls dzīvs. Tikko kā cilvēki iemācījās apstrādāt sakarsētu metālu, radās pirmie mākslinieciskie metāla kalumi. Tie rotāja iekštelpas, kā arī māju un muižu eksterjeru. Radās metāla kalti, mākslas darbi. Mūsdienās Rīgas metāla ateljē pakalpojumus izmanto lieli Latvijas uzņēmumi un nelieli restorāniņi, kā arī privāti personas, kurām patīk oriģinālas dāvanas. Atnāciet pie mums ar savu ideju, varbūt pat ne ideju. To redzējumu, ko jūs paši vēlaties redzēt savā vietā. Ja? Man ir vajadzīga maza bilde, maz ieskats un jūsu stāsts. Tad dzirdēt to, ko jūs vēlaties. Un es piedāvāju savu skici, piedāvāju savu redzējumu, kādā veidā tas izskatās. Mēbeles un gaismas ķermeņi, izkārtnes un gleznu rāmji, kausi un medaļas – visi šie izstrādājumi ir Artūra Priedes radīti mākslas darbi. Tuvojoties vasaras sezonai, mēstars vērš aktīvās atpūtas cīnītāju uzmanību uz divu veidu mangaliem – stacionāro un pārnēsājamo. Pēdējais komplektā ar koka palikni, bambusa, iesmiem un speciāliem ugunsdrošiem cimdiem ir viegli ievietojams pat visminiatūrākās automašīnas bagāžas nodalījumā. Mākslinieks ir pārliecināts, ka no metāla var izgatavot jebko, jāliek lietā tikai sava fantāzija un radošā enerģija. Žalūzijas jau sen vairs nav greznuma lieta, bet gan praktisks logu noformējuma veids. Tās var pasūtīt visdažādākās krāsās, lai harmoniski iekļautos jebkurā interjerā. Spilgta saule neļauj izgulēties vienīgajā brīvdienā. Varbūt jums nepatīk ziņkārīgi kaimiņi. Izeja no šīm situācijām ir žalūzijas. Bet kā izdarīt pareizo izvēli? Plašajā piedāvājumā palīdzēs orientēties profesionāļi. Mēs piedāvājam visādas veidus žalūzijas. Šobrīd izstādē mēs rādam to, ko var izmantot uz stikla pakešu logiem. Jebkuras žalūzijas, gan horizontālās, vertikālās, rolo, plisē žalūzijas, diennakts. Horizontālās žalūzijas, pateicoties vienkāršajai lietošanai un izturībai, joprojām ir vispopulārākās. Kompānijā Bumars tās var pasūtīt ar dažāda platuma elementiem, aprīkotas ar āķīšiem vai auklu. Rulonu žalūzijas ir lieliska alternatīva parastajiem aizkariem. Pieejami 10 veidu audumi – vienkrāsaini un ar zīmējumu, puscaurspīdīgi un pilnīgi gaismu necaurlaidīgi. Viens no pēdējiem jaunumiem ir rulonu žalūzijas diena-nakts. Divi auduma slāņi ļauj panākt vajadzīgo gaismas caurlaidību. Tuvojoties vasarai, arvien populārāki kļūst todu aizsargtīkli. Tie aizsargās jūsu māju no mušām, odiem un papeļu pūkām. Patīkama nianse, ieraudoties uzņēmuma birojā ar izstādes māja 2014 bukletu, saņemsiet 20% atlaidi jebkurām žalūzijām. Mūsdienu laku un krāsu rūpniecība piedāvā apbrinojumus produktus. Pievērsiet uzmanību zīmolam Džufa. Pie pašreizējā milzīgā laku un krāsu produkcijas klāsta reizēm ir sarežģīti veikt pareizo izvēli. Visusticamākā ir zināmu firmu produkcija, kura izgājusi laika pārbaudi. Tieši šajās dienās ir tāda teiksim, liktenīga sagadīšanās, kad tieši šīs izstādes laikā martā 20 gadus atpakaļ tika veikts pirmais pirkums no mūsu centrālās, toreiz vēl vienīgās rūpnīcas Vācijā,
tika piegādāta pirmā krava ar mūsu krāsām uz Latviju. Koncerns Meffert nosaukts sava radītāja vārdā. Šodien 11 uzņēmumus Vācijā un Austrumeiropā vada jau trešā Meffertu ģimenes paudze. Koncerns ražo ekoloģiski tīras ūdens dispersijas lakas un krāsas, apmetumus, gruntskrāsas, fasādes apdares un siltināšanas materiālus. Patērētājiem tie ir labi pazīstami kā zīmoli Dufa, Texcolor, Supernova. Jebkurai produkcijai vācu kvalitāte jau ir teicams raksturojums. Godīgi jāsaka, ka daudz mūsu produktu izveidi nosaka Eiropas Savienības likumdošanas akti. Eiropas Savienība ar katru gadu uzstāda augstākas ekoloģiskās prasības, un tas ir pareizi. Stačējot každi dien, ļoti každi god, trievovaņa pa ekoloģičnosti naših produktov. Jaunums, kas izstrādāts kompānijas laboratorijās, ir ūdens dispersijas krāsa Kerapaint sienu apdarē iekštelpās. Jebkuru traipu, kečupu, vīnu, flomastera smērējumu ir viegli notīrīt ar visparastāko sūkli. Kompānija Meffert ir vienīgā šīs unikālās krāsas ražotāja. Tā jau ir pieejama Latvijas tirgū. Uzbūvēt noliktavu vai ražošanas telpas divās nedēļās? To var izdarīt ar unikālu tehnoloģiju palīdzību, kuras ir tikai vienas Latvijas kompānijas rīcībā. Kompānija Avotiņa ir vienīgais Baltija amerikāņu ABM izliekto bezkarkas angāru tehnoloģijas īpašnieks. Šai tehnoloģijai ir īpašas priekšrocības. Jūs varat izmantot pilnībā visu platību angāra, nav vertikālie kolons un pārējie elementi, kuri traucē. Otrs termiņš ļoti ātri var samontēt. Un trešais platību var dabūt no 12 līdz 28 metriem ar augstumu, angāra augstumu līdz 12 metriem. Svarīgākais jumta kvalitātes noteikums ir seguma materiālu kvalitāte. Kompānijas Avotiņi pašu ražotie jumtu un sienu pārklājumi dod iespēju ievērojami samazināt mazumtirdzniecības cenu un izgatavošanas termiņus. Viena no kvalitātes garantijām – uzticami izēja materiālu piegādātāji. Kā izēja viela izmantojas kvalitatīvs materiāls no Eiropas ražotājiem, tādiem kā Arcelors vai no Krievijas Novoļipetskas metalurgiskā kombināta. Izstādē māja 2014 savu stendu kompānija Avotiņi izvietoja pašu ražotajā bezkarkas angārā. Uzprojektēt un uzstādīt pašu ekonomiskāko apkures sistēmu bez speciālām tehniskajām zināšanām diez vai būs iespējams. Labāk lūgt profesionāļu palīdzību. Patīkams siltums mājā un zemes izmaksas to var panākt ar mūsdienīgu apkures sistēmas montāžu, kuru cena nebūs pārāk augsta. Jebkuru ieceru un konstruktīvo uzdevumu realizēšanai var atrast efektīvu risinājumu. Jums tikai pareizi jāizvēlas apkures aprīkojumu un montāžas kompāniju. Nepietiek tikai ar apkures katla pirkšanu, visas sistēmas montāžai ir nepieciešamas profesionālas zināšanas un pieredze. Montāžu uzņēmums piedāvāt tehnisko risinājumu, ja, variants un ekonomisko pamatojumu savam risinājumam. Ja. Protams, arī materiāla izvēle un komponenšu izvēle. Jūs varat ne tikai pie vienu uzņēmumu griezties, jūs varat griezties pie vairākiem uzņēmumiem, ja, un salīdzināt. Ja, un, protams, izvēlēties manā skatījumā cilvēks, ja, kas tehniski pareizi to visu izdara, ja, un arī spēj par to atbildēt. Var arī panākt brīnišķīgi efekti ļoti vienkāršiem līdzekļiem. Uzņēmumam Juneka montāža ir vairāk nekā 10 gadu pieredze apkures sistēmu projektēšanā un montāžā. Certificēta kompānija sniedz profesionālus pakalpojumus apkures un dažādu citu inženieru tehnisku sistēmu celtniecībā un rekonstrukcijā. Tā speciālisti veic kvalitatīvu iekārtu tehnisko apkalpošanu un remontu. Aktuālās gada izstādes māja 2014. Laikā kompānija Juneka montāža iepazīstināja apmeklētājus ar inovatīviem apkures sistēmu risinājumiem un jaunākajām iekārtām. Pat pašai modernākai apkures sistēmai nepieciešama tīrīšana un apkope. Specializēts uzņēmums veiks tehnisko auditu. Galvenais cēlonis apkures rēķinu pieaugumam – iekšējā nogulsnējuma veidošanās radiatoros. 5 mm nogulsnējums, kurš veidojas sistēmas izmantošanas 10 gados, aiztur līdz 50% siltuma. Nepietiekamo siltumu mēs esam spiesti kompensēt izmantojot gāzi vai elektrību. Uzņēmums Panzers piedāvā unikālu metodi centrālo apkures sistēmu attīrīšanai.
1998. Gadā izstrādātais īslaicīgais pneimohidrauliskā impulsa princips ļauj ātri, droši un ekonomiski attīrīt apkures sistēmas. Kompaktā iekārta rada pneimohidraulisko vilni, kurš likvidē nogulsnējumu sistēmā un viegli ar šļūtenes palīdzību to izvada. Pat ļoti nolietota sistēma netiek sabojāta. Metodes priekšrocība – tās ekonomiskums tikai 15 lati par vienu apkures sistēmas elementu. Otrkārt – īsais darbu veikšanas laiks. Seškāpņu telpu 5 stāvu ēkas apkures sistēmas attīrīšanai būs nepieciešamas tikai 7 dienas. Uzņēmums Panzers, izpildot darbus garantēt tīrību un jūsu dzīvoklim, nebūs nepieciešama ģenerālā tīrīšana. Uzņēmums Panzers ir veiksmīgi veicis vairāk nekā 17 tūkstošu objektu attīrīšanu. Visur sasniegts teicams rezultāts, apkures rēķini samazinājušies līdz pat 45%. Uzņēmums Panzers, mēs palīdzam dzīvot siltumā un komfortā, apkures rēķinos ekonomija. Ģeodēziska aparatūra tiek plaši pielietota dažādās ekonomikas nozarēs. Šie instrumenti ir radikāli pilnveidoti no parasta niveliera līdz robotizētam tahiometram. Tur, kur nepieciešams atrast precīzas koordinātes dabā, izmērīt stūra leņķus un attālumu, neiztikt bez ģeodēziskiem instrumentiem. Pašus vienkāršākos lieto arī sadzīvē, piemēram, gleznu izvietošanai. Agrāk ģeodēziskā aparatūra galvenokārt bija pārstāvēta ar optiskām iekārtām. Šodien tās ir daudz funkcionālas stacijas ar mūsdienīgu programmatūru. Šāda iekārta ļauj maksimāli efektīvi un ātri veikt darbu uz lauka vai celtniecības laukumā. Visu nepieciešamo aparatūru celtniecības uzdevumu veikšanai, inženiertehniskajiem apsekojumiem, zemes mērīšanai, kadastra darbiem, deformāciju apsekošanai jūs atradīsiet kompānijas Geostar veikalā. Jau 16 gadus mēs piedāvājam Latvijas klientiem dažādas ģeodēziskos instrumentus. Ja pašā pirmsākumā mēs piedāvājam no atsevišķu instrumentu grupas, tad patreiz mēs varam piedāvāt pilnu spektru ģeodēzijai. Ko tas nozīmē? Tātad, tas ir no vienkāršākiem instrumentiem, kas ir celtniekiem, būvdarbu veikšanai, līdz pat sarežģītākajām sistēmām, tas ir zemes kadastrālajai uzmērīšanai, piemēram, tahimetrus, robotizētus tahimetrus, GPS sistēmas un citas dažādas iekārtas. Dažkārt ir tādas ļoti specifiskas, ja, kad Latvijā nav citu, kas varētu piegādāt. Regulāra servisa apkalpošana ir nepieciešama arī visdrošākajai aparatūrai, nemaz nerunājot par tās bojājumiem. Arī šo aktuālo pakalpojumu veids kompānija. Izstādē māja 2014. Geostar stendā apmeklētāji varēja iepazīties ar dažādo ģeodezisko iekārtu darbu. Katrai sievietei piemīt individualitāte, kuri ir vērts izcelt ar oriģinālām rotām. Autoru darinājumi tas ir viens no pašizteiksmes veidiem, spilgts pielikums jūsu neatkārtojamam stilam. Veidot bižutēriju ar savām rokām nav nemaz tik sarežģīti. Vienkāršām rotām jums būs nepieciešamas vienkāršas iemaņas, kuras varēsit apgūt pie meistariem kompānijas Dabar Sell rīkotajos kursos. Tas ir veikals bāze visiem, kuri aizraujas vai profesionāli nodarbojas ar rotu veidošanu. Te jūs varēsiet nopirkt polimēros mālus, kā arī kvalitatīvus instrumentus un izēvielus jebkurai gaumei no dažādiem materiāliem, visdažādākajām krāsām neatkārtojamas bižutērijas veidošanai. Līdz ar veikala telpu paplašināšanu tā piedāvājums papildināts ar dažādu krāsu, resnuma un faktūras diegiem adīšanai dažāda platuma krāsainām lentām. Ieejot veikalā grūti to pamest tukšām rokām. Cēlo akmeņu cienītājiem par neatkārtojamas rotas lietas veidošanas materiālu var kļūt dabīgie pusdārga akmeņi vai upes pērlis. Rokdarbnieces piesaista neatkārtojamais svarovski akmentiņu un pērlīšu spīdums. Veikala profesionālās rokdarbnieces gatavas palīdzēt ne tikai ar padomu, bet arī ar līdzdalību rotas veidošanā. Nevajag satraukties, ja jūsu iemīļotā rotas lieta ir salūzusi. Rokdarbnieces turpat nomainīs slēdzīti, pieliks trūkstošo detaļu un pārveidos izstrādājumu ar jauniem risinājumiem. Kā papildinājums jūsu rotaslietai derēs dažādi piekariņi, kuloni, bet spiltas brošas dos ekstravaganci pat visnecilākajam tēlam. Dāvanai noderēs dažāda dizaina kaklerotas, rokas sprādzes, oriģināli pulkstenīši, gredzeni, izstrādājumi no Swarovski, kā arī šalles. Pirkumus jūs saņemsiet dāvanu kārbiņā vai spiltā maisiņā.
Ar pilnu preču uzskaiti var iepazīties kompānijas interneta veikalā www.perlotava.lv. Lai nodrošinātu mazuļa un viņa vecāku aktīvu atpūtu, bērnu rotaļu kompleks būs labākais risinājums. Radināt pie veselīga dzīvesveida katru Latvijas ģimeni to cenšas panākt uzņēmums Z-kompanija. Tās darbinieki katru dienu strādā pie glītu, drošu un daudzfunkcionālu spēju laukuma izstrādes. Tajos jautri pavadīt brīvo laiku var jebkurš ģimenes loceklis. Pateicoties individuālam dizainam un dažādiem krāsu risinājumiem, šādi rotaļu laukumi padarīs jūsu bērnu ikdienu krāsainu un iespaidiem bagātu. Viņu bērnība būs prieka pilna un neaizmirstama. Pats galvenais ir tas, ka bērni mācās rotaļājoties, un man kā divu bērnu mammai gribās, lai šis te mācību process būtu maksimāli vieglas. Mūsu rotaļlaukumos ir padomās ne tikai tādām aktīvām kustībām, kur mēs trenējam roku kāju muskulatūras, bet arī sīkā motorika. Pamata prasība bērnu precēm ir drošība. Visi piedāvātie produkti ir certificēti, izmantotie materiāli ir rūpīgi pārbaudīti un atbilst augstākajām kvalitātes prasībām. Visi rotaļu laukuma elementi, pat nelielas detaļas, jumtiņi un vārtiņi ir izveidoti tā, lai izslēgtu jebkādu traumu iespējamību. Zeja kompanija ražo arī ielas trenažierus. Tos var uzstādīt pagalmos, biroju centru teritorijā, atpūtas un sporta kompleksos. Tie pie mums kļūst arvien populārāki. Ja gribiet mājās turēt akvāriju, jums noderēs zookluba padomi par to, kā kopt zivtiņas un viņu mājokli. Rubrikas patrons ir Borisa un Ināras Ciecirivu fonds. Austrumu kultūrā zivis ir veselības, labklājības un pārticības simbols. Psihologi iesaka audzēt zivtiņas cilvēkiem ar nestabilu nervu sistēmu. Peldošu zivju vērošana iedarbojas uz cilvēku nomierinoši, tādā veidā palīdzot cīnīties ar depresiju. Ja esat aizdomājies par akvāriju iegādi, sāciet ar tā iekārtošanu. Lai vēlāk mazāk būtu jāuztraucas par tā kopšanu, akvārijā jāizveido pareiza ekoloģiskā vide. Izvēloties grunti, pievērsiet uzmanību granulu izmēram. Tam jābūt no 2 līdz 5 mm. 50 litru akvārijā optimālais grunts sagas biezums ir 5 cm. Stādot augus akvārijā jāatceras, ka jāatstāja pietiekoši daudz vietas zivīm, parasti vidū, kur stādījumu ir mazāk. Lai ūdens vienmēr būtu tīrs un dzidrs, jālieto speciāli attīrošie filtri. Siltumu mīlošām zivtiņām ūdens temperatūrai jābūt 25 līdz 30 grādu robežās. Tam nepieciešams sildītājs ar termoregulatoru. Ja jūsu akvārijā dzīvos augstumu mīlošas zivis, tad optimāla būs istabas temperatūra. Lai bagātinātu akvārija ūdeni ar skābekli, nepieciešams kompresors. Pateicoties tam, notiks pareiza ūdens cirkulācija un gāzu apmaiņa. Tagad jūsu akvārijs ir sagatavots. Laiks izvēlēties zivtiņas. Ar ko sākt un kā izvēlēties zivis? Tas ir atkarīgs no cilvēka gaumes, protams, no tā, cik daudz laika viņš var veltīt akvāriju kopšanai. Nu un, protams, kādas zivis viņam patīk, lai būtu patīkami tās vērot un kopt. Tas nozīmē, ka ir mierīgākas zivis, enerģiskākas ir tādas, kurām nepieciešams vairāk uzmanības un tādas, kuras dzīvo savu dzīvi un no cilvēka sagaida tikai to, lai tās pabarotu. Jā, un kā parasti, kad cilvēks iegādājas kādu dzīvu radību, zivi vai ko citu, viņš vēlas ar to komunicēt. Piemēram, ja kāds iegādājas Ķīnas zelta zivtiņu, tā būs sabiedriskāka, kad pienāksiet pie akvārija, tā peldēs pretī. Plēsīgās zivis tieši otrādi papeldēs tālāk. Zoodārzā katra zivs ir savā akvārijā, bet kādas zivtiņas var turēt kopā, bet kādas ne. Mums aiz muguras ir akvārijas ar klauna zivi, un viņa tur ir vienīgā. Tas ir atkarīgs no zivs rakstura un akvārija izmēra. Dažas var dzīvot kopā lielā akvārijā, toties mazā, paliek agresīvas. Ja vēlaties vairāk zivtiņu savā akvārijā, tad jāizvēlas dzīvdzemdētājas – milinēzijas, šķēpnešus, gupijas. Ja tām var laist samiņus, tie nav agresīvi un uzturas akvārija dibenā. Vēl var izvēlēties kādu zivi, kura dzīvo akvārija augšā, piemēram, gurāmī. Tad jums būs zivis visā akvārijā.
Сомиков можно любых, потому что они не агрессивные, то есть они в основном их ниша дно аквария. И выбрать еще какие-то рыбки, скажем, которые, ну, типа лабиринтовых, там, гурами или что, которые живут на поверхности аквария, то есть занимают верхний слой аквария. У вас тогда будут рыбки по всему акварию. Zooloģiskā dārza darbinieki ir gatavi pastāstīt par akvārija iekārtošanu, zivju turēšanu, pareizu barības izvēli. Paldies Arkādijam, paldies Zoodārzam par konsultāciju. Es gribu atgādināt, ka līdz mīļoto dzīvnieku konkursa beigām atlikušas pāris nedēļas. Joprojām gaidām video un fotogrāfijas. Balva gaida savu īpašnieku studijā. Jums tikai jānofotografē savus mīlulis vai jāizveido neliels video sižetiņš un jāatsūta mums. Памятники кошкам в Старой Риге – знак особой любви к ним. Клуб любителей кошек «Кэцмяу» приглашает на выставку кошек в столицу Латвии. Par nākamo nedēļu no astroloģijas redzes punkta pastāstīs Aleksandrs Sokolovs. Labrīt! Atgādināšu, ka mēs dzīvojam laika posmā, kad darbojas ārkārtīgi saspringti aspekti. Sevišķi tas būs jūtams 2. 3. aprīļa dekādēs un maija pirmajā pusē, bet jau šodien Saules un Urānas savienojums pie tam saspringta planēta stūrī izpaužās ļoti skaidri. Nedarbojas, kā mums gribētos datoru un elektroniska tehnika, gan avāriju vai traumu skaitlis palielinās, bet tas viss ļauj mums mobilizēties intelektuāli. Tāpēc cilvēki, kuri nodarbojās ar radošu darbu vai vienkārši viņiem jāpieņem kaut kādus ļoti tādus atbildīgus lēmumus, tādiem cilvēkiem šis savienojums var pat palīdzēt. Šonedēļ, nedēļas vidū darbojas ļoti saspringti planētu aspekti, bet sākot ar svētdienu un nākamnedēļ sākumā darbosies emocionālo planētu harmoniski aspekti, un līdz ar to mēs varam gan kontaktējot ar draugiem un tuviniekiem, gan vērojot apkārt sevi, dažādi skaistumi ir dabā, vai ir māksla, vai ir patīkami cilvēki, mēs varam visu to baudīt, un ceru, ka nākamnedēļa sākumā visi mēs pārdzīvosim kaut kādu prieku. Veiksmi! Raidījuma nobeigumā laika prognoze nākamajām 7 dienām. Tiksimies pēc nedēļas!